Pirms 10 gadiem akcijas sabiedrības Latvenergo darbinieku vides entuziastu grupa uzsāka jaunu vides projektu – mākslīgo zivju nārsta līgzdu izgatavošanu un ievietošanu Daugavā. Šobrīd atrodamies Annas Lintīs pļaviņa novadā, kur ir viena no līgzdu izvietošanas vietām. Liekamais trijās vietās – Annas Lintīs pļaviņa novadā, Kaibalā un Ikšķilē. Ikšķila, Kaibala pa 200 līgzdām. 400 kopā un šeit 50. Katrā vietā ir atsevišķas sugas dominējošās. Pieņemsim šeit Annas Klintīs ir vairāk asars uz ligzdām. Kaibalā ir breksas rauda, Ikšķilē ir vairāk rauda. Kaut gan ūdens tiltnē ir viena. Ligzdu izgatavošanas talkā mēs iesaistam darbiniekus, darbinieks ar visiem ģimenes locekļiem. Galvenais mērķis ir nodrošināt dabisko zivju nārstu, un kā arī parādīt, ka ilgtspējīga elektroenerģijas ražošana var līdzpastāvēt ar bioloģiskās daudzveidības saglabāšanu. Manuprāt, šī projekta ietveros mēs ļoti uzskatām, to esam parādījuši. Kā zināms, viens no hidroenerģijas ražošanas blakus efektiem ir ūdens līmeņa svārstības, kas negatīvi ietekmē ekosistēmu. Mēs esam uzcēluši ļoti daudz hidroelektrostāciju, esam pārpludinājuši savu likteņu. Viņš ir pārpludināts liels ūdens baseins, kuram ir akmeņi pa malām. Un līdz ar to daudzām zivīm būtu jānārsto vienīgajās pieejamās vietās tajās mazajās zālītēs krastā. Bet tagad noraust ūdens līmeņus un gadiem tas bija bijis. Atkal zivi mādzuļi sausam, atkal zivi krīžuši. Un paldies Dievam, ka radās mēs zivīm. Un es varēju vienkārši priecāties un atbalstīt, cik vien es kā cilvēks varu to, ka viņi dara to svētīgo lietu. Mēs ieliekam 5 nārsta ligzdas pārbaudei, kad zivs ir gatava nārstot. Tikko viņi uznārsto, mēs liekam visu daudzumu, ap 450 ligzdām, liekam uzreiz iekšā. Un tad praktiski nākošajā dienā jau ir šāds te rezultāts. Tad viņas nostāv pusotru mēnesi. Un tad mēs viņus utilizējam, tad, kad ziltiņa ir izšķīlusies un aizpeldējas savās gaitās. Uz mākslīgajām ligzdām nārsto brekši un raudas, taču projekta īstenošanas gaitā novērots, ka no egļu zariem izveidotajās ligzdās nārsto arī citu sugu zīvis, piemēram asari un līņi. Šādi nārsto asars. Kā lielvārdus josta, apmēram pusotru divus metrus garš, ikriņš pie ikriņa, viņš tikai piestiprina vienu daļu pie ligzdas. Šī vajadzētu būt raudai. Es neesmu 100% pārliecināts, par to ir pārliecināti tikai zinātnieki, kad viņi paņem, teiksim, šī tādu zariņu, nelielu, ja, sprīžu garumā un izinkubē. Un tad redz, kādas tās sugas zivs ir. Kopumā 10 gados mēs esam izvietojuši vairāk kā 3000 ligzdas, un pēc igadējiem novērojumiem vienā ligzdā aptuveni iznērša 50 000 ikru. Tad šo 10 gadu laikā tie ir vairāki 10 miljoni jaunu zivju mazuļi, kas ir attīstījušies mūsu ligzdās. Jāuzsver, ka nu pat pie mākslīgās nārsta ligzdas ir izveidota tiešraides kamera. Ikvienam ļaujot sekot līdz zemūdens notikumiem Latvenergo mājaslapā un uzņēmuma Facebook kontā. Sandra Zariņa, Elvis Cārzers, Vidzemes televīzija.